Re, viss ēters ir te! Aizskaroši pret skolotājiem klātienē un arī internetā ir skolēni. Aizdītā mēneša laikā platformas drošiinternets.lv strauji pieaudzis tieši ziņojumu skaits par skolotāju apcelšanu virtuālajā vidē. Skolas sarunās ar skolēniem to mēģina risināt, bet skolotājiem sniedz psihologa palīdzību. Apzvanot vairākas Zemgales reģionu skolas, nevienā viens saka, ka pedagogi ir saskārušies ar apcelšanu skolā un sociālajos medijos. Vispopulārākā platforma, kurā skolēni izplata izsmejošu un apkaunojošu attieksmi, ir Instagram. Piemēram, tiek veidoti ieraksti minot konkrētu skolotāju vārdus un uzvārdus un veltot viņiem apvainojošus epitetus, tiek uzņemtas bildes un ierakstīti video. Jā, fotogrāfijas no tādām skolas ikdienas ainiņām, vai ir arī, esam redzējuši, kur ir, jā, skolēni ņem no sociālajiem tīkliem, vai kur viņi var atrast savu skolotāju fotogrāfijas, izķēmot tās, veido dažādas mēmes. Tukuma Rāņa valsts gimnāzijā skolotāju cieņas aizskaršanas gadījums ir noticis šajā semestrī. Sīkā gan par to nestāsta. Tikusi piesaistīta arī valsts policija, taču neesot pieticis pierādījumu, lai lietu atrisinātu. Skola šo problēmu risināja pati ar psihologa palīdzību. Un tas, protams, ir skolas un skolotāja darbs. Runāt, jo pietiekami daudzos gadījumos jaunieši, īpaši pusaudžu vecumā, vienkārši nav aizdomājušies par to, kā otrs cilvēks jūtas. Skolēniem skolās māca par uzvedību virtuālajā vidē. Tas notiek gan klases stundās, gan viesstundās, piedaloties valsts policijas un citu organizāciju pārstāvjiem. Tajā brīdī bērni visu labi saprot, taču vēlāk jau atkal izgāž savas dusmas pār pedagogiem tieši sociālajos medijos. Skolotāji bieži to noklusē. Ļoti daudz skolotāji nepasaka, un mēs uzzinām no malas pēc tam, no skolēniem piemēram, jo, protams, ne jau visi skolēni ir tie, kas iesaistās šajās aktivitātēs. Skolotāji šādas situācijas noklusē, jo ir kauns, kā arī šķiet, ka darba kolēģi vai citi viņus nosodīs. Lai risinātu šādus pārdzīvojumus, pedagogiem ir iespēja vērsties pēc psihologa palīdzības. Kādam nepieciešama viena konsultācija, citam vairākas. Tās viņam nepieciešams arī, lai spētu pēc tam atkal tikties ar tiem pašiem bērniem un kontrolētu savas emocijas. Nu, citiem ir ļoti grūti pārkāpt, ir šim slieksnim un sākt darbu, bet tomēr skolotāji jau ir sakrājuši savu pieredzi, bagāžu, un viņi var to izdarīt. Skolotāji ir gatavi pārkāpt šim, iet un strādā. Nav variantu. Valsts policija norāda, ka netiek veikta uzskaita par noziedzīgajiem nodarījumiem vai pārkāpumiem, kas vērsti no skolēnu puses pret pedagogiem. Tomēr skolotājiem ir tiesības policijā uzrakstīt iesniegumu. Elīna Vīķa, Miku Sandersons, Zemgales reģionālā televīzija.